Medicīnas ziņas atbalsta veselības centrs 4. Visizplatītākā onkoloģiskā saslimšana Latvijā ir krūtsvēzis. Salīdzinot ar citiem ļaundabīgiem audzējiem, ārstēšanai tas padodas vislabāk. Tomēr mirstība no šī vēža joprojām ir visaugstākā. Slimība atklāta par vēlu. Tas ir iemesls, kāpēc sievietes mirst, lai gan vēl būtu varējušas dzīvot. Saulēcīga diagnostika ļaut izdzīvot vairāk nekā trešajai daļai slimnieču, atzīst ķirurgs mamologs Arvīds Irmejs. Katru gadu tiek 1000 jauni krūts vēža gadījumi atklāti un diemžēl apmēram 35% gadījumu tiek atklāti 3. Un 4. Stadijā, kad šie ārstēšanas rezultāti nav apmierinoši. Šoks un noliegums. Tās ir pirmās emocijas, kas pārņem sievieti atklājot, iespējams man ir vēzis. Viņas neiet pie ārsta un iestāsta sev, ar mani tas nevar notikt. Viņas veltīgi cer, ka vēzis pāries pats no sevis, novērojas veselības centra 4 vizuālās diagnostikas nodaļas vadītāja Sandra Lapuķe. Vienu pacientu mums pavisam nesen, apmēram pusotru mēnesi atpakaļ, atnāca tādā stadijā, kad jau strutas un asinis gāzās no krūts ārā, viņa atnāca uz plaušu rentgenogramu. Viņa vispār nevienam nebija līdz tam teikusi, kas ar viņu notiek. Bet tad jau faktiski es domāju, ka viņas šobrīd vairs nav. Arvien biežāk tieši izglītotas sievietes aizraujas ar dažādām netradicionālām metodēm, neglābjami zaudējot laiku. Pēdējie divi gadījumi, viens no viņiem pusotru gadu, tika ārstēts ar šīm metodēm. Un audzējs jau bija dubultojies izmērā. Un pats sliktākais tas, ka jau radās attālās metastāzes. Jau, un tad gan beidzot cilvēks saņēmās, lai varētu tālāk iet uz operāciju un darīt to, kas jādara. Agrīnā vēža diagnostikā noteicošā loma ir krūšu pašpārbaudē reizi mēnesī jau no 15-20 gadu vecuma. Ārsts vidēji dienā pārbauda 20 pacientes un zina, ko meklēt, stāsta daktaris Irmejs. Citādi ir ar sievietēm. Bieži vien sievietes viņas ir tādā apmulsumā, jo viņām it kā jāsaka, ka viņām pašām jāpārbauda šīs krūtis ir, bet viņas tā kā īsti nesaprot, nu, kas ir norma, kas tur varētu būt un kam tur nevajadzētu būt. Ja, un tāpēc es domāju, ka tā viena no lietām, ko noteikti vajadzētu tuvākā laikā arī Latvijā piedāvāt sievietēm, ka viņas varētu iziet kaut kādu tādu dažu stundu šo krūšu paspārbaudes kaut kādu treniņu. Veidojami krūtīs, ievilkts izmainīts krūtsglās vai asiņaini izdalījumi no tām. Šie ir signāli, kas tiecina steidzami jāmeklē speciālista palīdzība. Konsultēties vajadzētu arī tad, ja vēzis ir izplatīts ģimenē. Viens aspekts ir ģenētiskā pārmantotība, otrs dzīvesveids. Mazāk attīstītajās valstīs un musulmaņu zemēs sievietes slimo daudz retāk, piemēram, Irānā saslimstība ar krūtsvēzi ir 10 reizes mazāka nekā Latvijā. Tur vienkārši var skatīties, nu, kāds ir, tad ir tas sievietes dzīvesveids, vai ne? Kāds viņš ir šajā zemē, vai ne? Un kāds ir pie mums Latvijā. Ja? Un tad, protams, mēs tur varam redzēt sākot ar fiziskām aktivitātēm, sākot ar turpmāk ar uzturu, ar šo visu reproduktīvo anamnēzi. Ja? Un, protams, tā pati smēķēšana, gan aktīvā, gan pasīvā. Ja? Nu, acīm redzot, kad tas arī kopumā veido, un tas ir pierādīts, ka tāda, teiksim, sieviete no Irānas, ja viņa, piemēram, aizbrauc, emigrē uz Amerikas Savienotajām valstīm, ja, tad viņai jau dzīves laikā šis risks palielinās nekā, ka viņa visu dzīvi būtu tajā Irānā nodzīvojusi. Ja. Un viņas meitai būtībā šis risks ir pat liels jau kā amerikānietei. Smēķēšana, liekais svars un fizisko aktivitāšu trūkums ir riska faktoru augšgalā. Risks pieaug arī tad, ja ir maz grūtniecību, ja bijuši aborti, ja bērniņš maz barots ar krūti vai nav zīdīts vispār. No 50 gadu vecuma reizi divos gados ar ģimenes ārsta nosūtījumu pienākas valsts apmaksāta profilaktiska mammogrāfija, kas ļauj atklāt ar roku vēl nesataustāmus veidojumus. Pirmā pazīme ir mikrokalcināti, ko var ieraudzīt tikai mammogrāfijas izmeklējumā, taču, ja sieviete ir ar saucamām rentgenblīvām krūtīm vai viņa lieto hormonu aizvietojošo terapiju, nevienmēr var redzēt šajās te uzņēmumos cauri to, kas tur patiesībā notiek. Tātad nākamā metode vai jaunām sievietēm pirmā metode būtu ultrasonoskopijas izmeklēšana.
Nevienmēr tas, kas ultrasonogrāfijā izskatās pēc vēža, tiešām arī ir vēzis. Ja agrāk neskaidros gadījums atšifrēja varēja vienīgi paņemot audu paraugus, modernās tehnoloģijas piedāvā sonoelastogrāfiju, kas vēža šūnas iekrāso tumši zilas. Tā diezgan precīzi atsijāt slimnieku plūsmu vai, teiksim, to pacientu plūsmu, kuriem nevajadzētu veikt biopsiju, lai pierādītu par veidojumu labdabību vai ļaundabību. Plānojot operāciju un pēc tās, kā arī izvērtējot nepieciešamo ķīmijterapijas apjomu, tiek izmantota magnētiskā rezonanse. Ārsti stāstīja, kādā no izmeklējumiem radušās aizdomas par vēzi. Veselības centrā 4 vienas dienas laikā iespējams veikt arī visas pārējās pārbaudes.